Pēdējās šī gada dienas. Un lūk, sveicieni no Milānas. Te, protams, ir dejojoši Jāņi un cilvēki, nu kā jau 31. ļoti, ļoti daudz. Bet ir tā sajūta, ka drīz būs jaunais gads. Šeit ir tā sajūta. Oi, hello! It's me! Again! Jū. Prieks redzēt, sajust Ziemassvētkus. Vispār jau jauno gadu, bet tas tā tuvojošos jauno gadu. Jā, un tas ir līdzīgs būdīns kā mums Latvijā, bet šeit te nav tik kvalitīvs kā mums. Ejam nošos palātos. Kas tur iekšā? Tā viss ir ciets. Ja domāju, tas pat vīni ir redzēts. Mums jāmeklē kaut kāds restorāns. Ko tu tur dari? Es tev filmēju. Mīļie sveiciens vēl vecajā gadā no Milānas. Ja jūs zinātu, kas te notiek šobrīd, tas ir kaut kas. Pēc Covida, protams, šitas ir viens kārtīgs pārtīgs. Tik daudz cilvēku, un tas ir tikai sākums, jo līdz jaunajām gadiem vēl ir kādas divas stundas. Bet te viss ir vienkārši pilns. Es jau tev filmēju visu laiku. Riekstīt, tu esi nepašpījums. Nu, bļāc, mana kurta, kā viss. Tieši lētē, ne? Nē, šoies nāc. Davai. Nu, atzīsties, ir žēl, ka pēc šis gads. Ko, mīļie, visiem laimīgu. Jauno gadu, lai veselība, lai visi labi, tikpat labi, kā šonakt ir Milānā, bet vēl daudz, šeit jaunais gads ir palikušas vēl kaut kādas 15 minūtes, bet
kā redzat. Protams, pūlī iet ir diezgan nereāli. Mēs pirms kaut kādas stundas bijām tur, un tad cilvēki bija ļoti, nu, bija daudz, bet bija mierīgāk. Tātad... Jānis manža, viņam te kādas tikko pacienājam kaut kādu pīrādzi piesējo.
Ko tu gribi no maniem? Kas tāds esi? Kārti maizīte! Mēs nopirkām nākamu šeieni, nopirkām vīnu pudeli, tāpēc, ka vajadzēja un normāla cena jaunajā gadā 70 eiro Sauvignon Blanc. Ir okei, vai ne? Pagaidu, tu tev jānāk ir šajā pusē, ko tu man tev uzmanīt? Bet tas varbūt tavā pusē. Un jaunais gads ir sācies, lai mums visiem ir ļoti, ļoti veiksmīgs un superīgs. Un tā sajūta, ko es gribēju dabūt Milānā pēc Covida, es viņu dabūju, jo redziet, te viss notiek. Un, protams, pēc jaunā gada nekas nebeidzās, cilvēks teica kaut kur. Nu nezinu, pulkstens jau ir cik, bet nu kā jūs... Jūs saprotiet, ka Milānā nekas nebeidzās līdz pirmajiem gaiļiem. Te ir trafiks šobrīd.